Kuldīgas slimnīcā veikta pirmā pēdas īkšķa un plēznas kaula locītavas endoprotezēšanas operācija. Ārsti saka, ir daudz cilvēku, kuriem nepieciešama palīdzība pēdu ārstēšanā, tāpēc slimnīca ir lepna, ka pacientiem tagad būs iespēja saņemt palīdzību tuvāk mājām un negaidīt garā rindā. Stāsta Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Pēc pēdas īkšķa un plēznas kaula locītavas endoprotezēšanas operācijas skrundiniece Vineta Zīdere regulāri apmeklē operāciju veikušo ārsti Evi Trumbu, lai pārbaudītu, kā sokas ar atveseļošanos. Viss dzīst labi, un jau pagātnē ir laiks, kad sāpes īkšķī bija tik neciešams, ka sāpēja pat segas pieskaršanās pirkstam. Laika gaitā viņi ir gan atsista, gan uzskāpts, pašai ir lobi bijuši, arī uzskāpuši uz kājas. Nezinu, kurā brīdī tas ir viss tā noticies. Sāk sāpēt, sāpes bija nepanesams, kad nevarēja apavs uzvilkt. Darbā vajadzēja staigāt ar vilzeķīti, nevarēja apavs uzvilkt. Varētu teikt, kaulu gan arī jau rīvējās, berzējās, un līdz ar to arī paiet nevar un sāpīgs. Tas, ko mēs izdarījām, mēs noņēmām šīs pirkstam pamatu falangai locītavas virsmu. Plēznas kaulam to sākumu daļu, kur ir skrimšļainā daļa, principā atjaunojām locītavas spraugu un šo te tukšumu, ko mēs radījām, mēs aizpildījām ar šo implantu. Kuldīgas slimnīcā šādu pēdas īkšķa endoprotezēšanu traumatoloģi ortopēda Evita Rumba kopā ar kolēģi Jāni Jansonu veica pirmo reizi, jo līdz šim slimnīca savā operāciju klāstā tādu nebija paredzējusi. Tomēr redzot, ka ārste ir ieinteresēta šādas operācijas te praktizēt, tad slimnīca plāno arī pilnveidot speciālo aprīkojumu. Viens ir gan veiktās operācijas skaits, operācijas zāle tik noslogot, un arī pacienti. Viņi jau ne tikai veic to operāciju, bet viņi arī brauc pie ārsta uzraudzīties, uz ārstu konsultācijām arī brauc. Cilvēkiem arī tā pati medicīna, pati iespēja veikt šādu operāciju ārpus Rīgas kļūt pieejamāk. Nu, rindas arī principā ir īsākas, jo nav tā, ka visu Latviju sabrauc uz Kuldīgu un tad tās rindas ir pusgadu garumā. Te ir tikai pacienti plus mīnus 100 km radiusā un līdz ar to tās rindas ir tādas sagaidāmas. Vineta Zīdere atzīst, ka viņai bijis ļoti svarīgi tas, ka operācija varēja veikt tuvāk dzīves vietai. Tas ir ļoti liels plus, ka te pat, kad nav jābraukā vai uz Rīgu vai uz Liepāju projām, jo tas būtu grūtāk, ja? Bet es esmu ļoti priecīgi, ka šeit pat Kuldīgā to var izdarīt, ja, jo cilvēkiem tas ir tuvāk pie mājām un patīkamāk. Ja. Atveseļošanās pēc šādas operācijas notiek aptuveni 3 mēnešus kāju saudzējošā režīmā. Ieva Benefelde, Lants Peršovics, Skrundas televīzija.